Tā, labi. Šodien mēs runāsim par Tad šodien mēs runāsim par dziedināšanas sakramentiem. Tātad mēs noskaidrojam to, ka ir pirmie trīs bija sakramenti, kas ievada kristīgajā dzīvē. Tā bija kristība, iestiprināšana un komunija, jeb euharistija. Tie bija tie sakramenti, kas pirmām kārtām, kurus mēs saņemot, tiekam ievadīti kristīgajā dzīvē, kļūstam par kristiešiem, par katoļiem. Un nākamā divu sakramentu grupa, tie ir dziedināšanas sakramenti. Sakramenti ir grēksūdzes slimnieku sakraments. Ja pirmie trīs ir domāti, lai mūs bagātinātu, lai mēs varētu iesākt kristīgo dzīvi, tad šie divi sakramenti ir domāti, lai mēs varētu tikt dziedināti, atbrīvoti. Un pirmais ir grēksūdzes sakraments, to sauc arī par izlīgšanas sakramentu. Tiek lietot divi termini – grēksūdze vai izlīgšanas sakraments. Un tātad grēksūdzes sakraments ir paredzēts tāpēc, ka pat ja Dievs radīja cilvēku un pasauli labu, tad ļaunais ievainoja šo pasauli. Un grieķu valodā grēks nozīmē netrāpīt mērķī. Un atgriešanās nozīmē, ka mēs atjaunojam sākotnējo radības kārtību. Tātad grēksūdze nozīmē, ka mēs atjaunojam to, ko bija sabojājis grēks, un grēksūdze nepieciešama tiem cilvēkiem, kas saņēmuši kristību. Kristībās viņi tiek nomazgāti no iedzimtā un no visiem padarītiem grēkiem, kā mēs to jau runājām, bet būtu jau labi, ja pēc kristības cilvēks vairs negrēkotu. Diemžēl tā tas nav iespējams. Pēc kristībām viņš turpina grēkot, respektīvi darīt blēņas. Un tāpēc ir vajadzīga grēksūdze. Tad atgriešanās. Es izsūdzu grēkus, nožēloju, es gribu mainīt savu dzīvi. Un ir tā līdzība Lūkas evaņģēlija 15. nodaļā, kur Jēzus stāsta līdzību par vienu tēvu, kuram bija divi dēli. Jaunākais un vecākais. Un jaunākais izdomāja doties pasaulē, paņēma savu mantas daļu un aizgāja, viņa notrieca. Un palika pie sasistas silas, burtiskā ziņā pie cūku silas. Un tad viņš saprata, ka viņam nav izējas, viņš nāca atpakaļ pie tēva un lūdza piedošanu. Un parasti šī līdzība, kur jaunākais dēls nāk pie tēva, tur gan ir vecākais dēls, bet tā būtu atsevišķa tēma. Tātad jaunākais dēls nāk pie tēva un lūdz piedošanu. Tas ir simbols tam, ka mēs nākam pie Dieva lūgt piedošanu par grēkiem. Un varētu teikt, ka kristietība ir nemitīga piedošanas lūgšana, jo mēs nevaram būt vienā mirklī uzreiz perfekti. Mēs esam grēcinieki, mēs esam vāji, mēs ejam lūgt piedošanu. Tas ir viss nemitīgs process. Visa kristīgā dzīve, tas ir atgriešanās process. Es lūdzu Dievam, lai viņš mani maina, lai viņš mani kārto, lai viņš manā dzīvē darbojas. Un tātad grēksūdze, lai es varētu izstāst, žēl, ka atkal tāfeli jāatrod. Tātad doma ir tāda, ka kāpēc ir vajadzīga tāda grēksūdze, kāda viņa ir katoļu baznīcā, jo ļoti daudzās konfesijās grēksūdze nav, ka jāiet pie cilvēka. Katoļu baznīcā grēksūdze ir paredzēta, ka mēs ejam izsūdzēt grēkus kādam konkrētam cilvēkam. Es paņiedošu to krāslu. Tātad mēs ejam izsūdzēt grēkus garīdzniekam, bīskapam un priesterim. Bet kāpēc? Tāpēc, ka, bet es tomēr atvedīšu tāfeli, jo man ir svarīgi, lai es jums varu parādīt. Bez tāfeles es nevaru. Man lai jūs zinu. Ja? To man ļoti vajag, jo savādāk es nevarēšu jums izstāstīt, kā gribētos. Tad mēs jau izspriedām, ka pateicoties Jēzum Kristum pie krusta, pateicoties Jēzum Kristum pie krusta, te ir Dievs un te ir cilvēks. Un tas ir Jēzus Kristus.
Pateicoties Jēzum Kristum, cilvēks var atkal nonākt atpakaļ pie Dieva. Bet šī glābšana, cilvēka glābšana, notiek baznīcā. Dievs ir vēlējies, lai cilvēks caur Jēzu Kristu pie Dieva nonāktu ar baznīcas starpniecību. Līdz ar to Dieva piedošana ir saistīta ar baznīcas darbību. Un kāpēc ir vajadzīgs iet pie grēksūdzes pie katoļu garīdznieka? Jo daudzas konfesijas saka, ka nevajag nekādu starpnieku. Aizēj palūdz Dieviņam piedošanu, viņš piedod. Bet katoļu baznīcā ir tā, ka izdarot grēku, mēs ne tikai ievainojam, jeb sāpinam Dievu, ne tikai Jēzu Kristu, ne tikai otru cilvēku, bet arī visu baznīcas kopienu. Varētu pat teikt garīgi, un tas jums ir jāatcerās, tas arī ļoti svarīgi šajā katehizma studijā, ka izdarot grēku, smagu grēku, mēs sevi it kā izslēdzam no baznīcas. Kad katolis, nokristīts katolis izdara smagu grēku, viņš pārdabiskā veidā sevi izslēdz no baznīcas. Tas notiek neredzami. Un tad, kad viņš iet pie grēksūdzes, tad viņu satiek priesteris, kuram ir violēta lentiņa tāda. Un tā violētā lentiņa simbolizē to, ka man ir varas zīme. Es to paskatīšos kaut kur, man stola te nav. Tātad stola, visu maizes augšā. Stola ir varas zīme. Ja? Tad varas zīme, es tomēr atnesīšu, lai mēs vizuāli varētu redzēt, tāpēc, ka tas ir svarīgi pie grēksūdzes. Ja? Nu, lūk. Tātad šajā brīdī, kad es uzvelku šo violēto lentu, tajā brīdī es simbolizēju baznīcu. Tajā brīdī, ejot uz to kabīni, kabīne ir dažādas, ir ar estītēm, ir atsevišķas telpas, var grēksūdzi uzklausīt ar bez kabīnes. Bet tad, kad cilvēks nāk pie manis sūdzēt grēkus, tajā brīdī es nepārstāvu sevi, bet es pārstāvu Roman Catholic Church, 1,3 miljārdi cilvēku. Un tas nāk tā, ka, kad cilvēks atnāk izsūdz man grēkus, ir svarīgi, ka viņš izsaka grēku, jo grēku sūdzēji katoļu baznīcā ir arī juridisks raksturs. Jo ir grēki, kurus priesteris nevar piedot. Un man ir dažas situācijas, ka man jāatsaka grēku piedošana, jeb jāatliek. Un tāpēc man ir jādzird kādi grēki, man ir jādzird, vai cilvēks nožēlo, jo grēksūdze nav tā, ka es atnāku, spēks, es kaut ko tur padarīju, tur jāizpild, mēs par to runāsim, par tiem nosacījumiem. Un tāpēc priesteris ir tas, kas pārstāv baznīcu. Viņš baznīcas vārdā saka, Dievs tev ir piedevis, es tev arī piedodu baznīcas vārdā. Tu tiec uzņemts atpakaļ baznīcas kopienā. Jo pirmajos gadsimtos cilvēkiem vajadzēja sūdzēt publiski grēkus. Viņiem vajadzēja iziet dievkalpam priekšā un visai draudzē teikt grēkus, un draudze tad izlēma, ņemt viņu atpakaļ vai nē. Bet ar laiku šī grēksūdze tika uzticēta garīdzniekam, šī kopienas delegācija, un viņš tajā kabīnē pārstāv baznīcu. Tāpēc, ja dažreiz, kad man nākas atteikt grēku piedošanu, man ir bijuši gadījumi, kad cilvēks saka, jā, kā jūs tā drīkstējāt, jūs esat riebīgs, kāpēc jūs man nedodat grēku piedošanu, bet es skaidroju šiem cilvēkiem, ka grēku piedošana nav automātiska. Ir apstākļi, situācijas, ka cilvēks nevar saņemt grēku piedošanu. Viņam ir šoks, kā? Es atnācu pie bites krēsla, man nedēļ. Tāpēc, ka viņš nebija izpildījis attiecīgos nosacījumus. Es atceros, sēžu Aglonā, kad ir 15. augusts vai 14. Tur atbrauc arī daudzi turisti, tādi, kam nav ar katoļu baznīcu nekāda sakara, bet viņi atbrauc uz krustaceļu skatīties svecītes, to atmosfēru. Un es sēžu tur tajā laukumā ir izlikti tie bites krēsli, kuras uzklausa grēkusūdzi. Un viens pienāk klāšak, ko tu tirgo kaut ko vai ko tad var dabūt? Un nekā cilvēks no malas, es saku, nē, viss kārtībā, šitas ir tā kā priekš katoļiem tā tā. Tas nozīmē ļoti svarīgi, ka, kad ir izpildīts šis nosacījums, ja, bet šī varas zīme, tā stola, nozīmē, ka tādā gadījumā priesteris darbojas baznīcas vārdā. Protams, ir gadījumi, kad grēku sūdze var notikt arī bez šīs lentes. Nav tā, ka šī lente ir absolūti tā kā svarīga, ja?
bet tomēr viņa simbolizē šo te priesteru kalpojumu, ja, kas nozīmē to. Un, kā es teicu, katoļu baznīcā ir ļoti svarīgs šis baznīcas starpniecības jautājums. Ja. Nekas nenotiek tāpat vien. Varbūt tu pagaidi baznīciņā mazliet. Nē, baznīciņā pagaidi drusiņi. Pagaidi baznīciņā. Paldies. Jā, paldies. Nu, lūk, tātad iznāk caur baznīcu. Ja? Baznīca ir ārēja struktūra, kas garantē to, ka tā neredzamā žēlastība tiek iedota cilvēkam. Daudzas konfesijas, filozofijas tieši uzskata, ka katoļu baznīcā ir pārlieku uzsvērts šis ārējās baznīcas tā kā struktūras elements. Bet man tas atkal ļoti patīk, jo tad, kad priesterim es izsūdzēju grēkus, viņš man devis kādu pamācību, tad viņš dod grēku piedošanu, un tad viņš tā pieklauvē 3 reizes tā. Un tad es dzirdu, man grēki ir piedot. Nu, tas ir tā kā garants, ka baznīca apstiprina, jā, Dievs tev ir piedevis. Jo cilvēkam vajag, ka viņam kāds pieklauvē, pasaka, viss kārtībā. Ja? Tā kā tā ārējā struktūra var būt arī traucējoša, jo kādam var nepatīk, ko priesteris saka bikts krēslā. Citreiz viņam ir kauns aiziet uz grēku sūdzēt, citreiz viņam nērti. Tas ir kā bloks, kas var nostrādāt. Bet citam atkal tieši to vajag. Viņam vajag, ka pasaka, ka viss kārtībā, tev ir grēki piedot. Ja? To es gribēju ļoti uzsvērt, kāda ir atšķirība starp luterāņu, baptistu un citu konfesiju viedokļiem, jo katoļu un pareizticīgo baznīcā ir priesteris vai baķuška, kas apstiprina. Pareizticīgiem arī ir jāiet sūdzēt grēkus pie baķuškas. Tikai viņiem nav tādi biktskrēsli, viņiem vienkārši viņi stūrītī stāv, un tad, kad baķuška dod grēku piedošanu, tad viņam arī ir šāda lenta, un piedod, es tev kā eksponātu izmantošu, un tad viņš pie uzliek šitā te viņam galvu, un tad viņš dod grēku piedošanu. Ja? Tā ir pie pareizticīgiem, bet arī viņiem grēkus jāsūdz pie priesteri, jo katoļu un pareizticīgo baznīca ir tās, kuras tā kā ļoti uzsver šo ārējo dimensiju, un kā ārējā dimensija ir ļoti svarīga. Kāpēc vajag grēksūdzi? To es jau teicu, tāpēc, ka pēc kristības nepieciešams izlīgšanas sakraments, ar kristību tiek nomazgāts, to es jau izstāstīju. Ja? Un te ir citāts no 1. Jāņa vēstules, ja mēs sakam, ka mums nav grēka, tad mēs maldinām paši sevi un mūsos nav patiesības. Šodien es prediķī teicu par iekāri, ja? Konkupisciencija latīniski. Tas nozīmē, ka pēc kristībām mums joprojām saglabājas iekāre. Iekāre uz personām un uz lietām. Mēs šodien dievkalpojumā ar bērniņiem runājam par baušļiem, un 6., 9. un 10. bausas runā, tev nebūs laulība pārkāpt, tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, un tev nebūs iekārot nevienu lietu, kas pieder tavam tuvākajam. Mēs par baušļiem vēl runāsim, bet šis sakraments palīdz cīnīties ar šo iekāri. Jo izsūdzot grēkus, izsūdzot to, varbūt, jo mēs jau ne tikai izsūdzam grēkus, ko mēs esam darījuši, bet arī to, ka mums, piemēram, šausmīgi skauži, ja, ka mums gribās kaut ko dabūt to, kas mums nemaz nepiedara, vai nemaz tas nav mūsējs. Ja. Tā kā grēksūdze palīdz arī cīnīties ar iekāri un padarīt savu sirdsapziņu jūtīgāku. Jo, ja mēs regulāri ejam pie grēksūdzes, mēs kļūstam jūtīgāki. Mēs zinām, ka mums būs jāsūdz grēki, un tad mēs tā padomājam, man būs jāiet pie grēksūdzes, pie priestera, varbūt labāk tomēr nedoties šitajā virzienā, kur man tā iekāra dzen, vai kur man ir kaut kāds vilnējums, jo man jau pēc tam vajadzēs sūdzēt grēkus. Ja? Tā kā tas ir atgriešanās uz grēku un atgriešanās no grēkiem. Ja, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Regulāra grēksūdze palīdz katolim apzināties, ka viņam būs jāatbild Dievu priekšā. Un arī priestera priekšā, protams, ka priesteri saista grēksūdzes noslēpums, par to mēs parunāsim. Visu, ko es dzirdu grēksūdzēs, nevienam nedrīkst stāstīt. Un jūs zināt, ka Latvijas Republikas likumdošanā ir nostiprināts princips, ka mani nedrīkst pratināt tiesā saistībā ar grēksūdzes noslēpumu. Tad līgums starp Vatikānu, Svēto Krēsu un Latvijas Republiku nosaka, ka katoļu priesteri ir aizliegts pratināt tiesā saistībā ar grēksūdzes noslēpumu. Ja, piemēram, es grēksūdzē dzirdu, ka kāds, piemēram, saka, ka viņš grib nogalināt prezidentu. Es, piemēram, grēksūdzē dzirdu tādu lietu. Un pēc 2 dienām nedod Dievs, piemēram, prezidents tiek nogalināts. Un ja, piemēram, tie izmeklētāji zina, ka viņš 2 dienas pirms tam ir bijis pie manis pie grēksūdzes, mani nevar izsaukt uz tiesu,
un pratināt par to, ko es dzirdēju grēksūdzē. Jo grēksūdzes noslēpumi nav izņēmumi. Nav izņēmumi. Es nedrīkstu atklāt grēksūdzes noslēpumu ne jebkādos apstākļos. Tas ir jūsu sirdsapziņas jautājums. Ne tikai, ja es atklāju grēksūdzes noslēpumu, es momentāli tiek izslēgts no baznīcas. Tā ir visaugstākais sodamērs. Un ir katoļu garīdznieki, kas ir atdevuši dzīvību par grēksūdzes noslēpumu. Es nezinu, vai esat bijuši Prāgā. Vai esat bijuši? Prāgā ir saucamais Kārļa tilts. Un Kārļa tiltam ir pa vidu tāda statuja svētajam Jānim Nepamucēns. Es nezinu, Nepamuks vai kādu. Un viņš bija bigtstēvs karalīm vai karalienei. Un tad, kad tu strādā, ja? Jā, un viņš bija tātad bigtstēvs tam karalim vai karalienei. Un sanāca tā, ka pēc tam to valsti ieņēma cits ķēniņš. Un viņi sagūstēja to karaļa galmas bigtstēvu un viņu spīdzināja, lai viņš atklāja to, ko karaliene vai tas karalis teica grēksūdzē. Viņš nekādā ziņā neatklāja grēksūdzes noslēpumu, viņi par to no Kārļa tilta iemet ūdeni. Un viņš ir kļuvis par Prāgas aizbildi. Bet šis striktais nosacījums palīdz katoļiem ļoti uzticēties priesterim un iet pie katoļu priesteri pie grēksūdzes, jo viņš zina, ka viņš pēc tam nevāļos un nebūs nekādas situācijas, ka viņš grēksūdzes noslēpumu atklās. Un jūs zināt, piemēram, bija tāds gadījums vēsturē, kad viens, kas piekalpoja priesterim, viņš nogalināja cilvēku, tad viņš aizgāja pie savu priesteri pie grēksūdzes un pateica, ka viņš nogalinājis cilvēku, un pēc tam viņš izdarīja tā, ka iztaisīja tās pēdas tā, ka it kā tas priesteris būtu nogalinājis to cilvēku. Un pēc tam viņš paziņoja, tiesā, iznāca, ka viņš viņu tā kā, apsūdzēja. Un šo priesteri ielika uz 10 gadiem cietumā, un viņš nevienu vārdu nepateica, neatklāja to, ko viņš bija dzirdējis grēksūdzē. Un pēc kādiem 10 gadiem šim pašam piekalpotājam neizturēja sirdsapziņu, viņš atzinās, ka viņš ir vainīgs. Bet šis priesteris kļuva kā piemērs tam, ka viņš neatklāja grēksūdzes noslēpumiem. Un tāpēc, piemēram, mani vecāki neiet pie manis pie grēksūdzes, jo visu, ko viņi stāstītu, man būtu noslēpums. Es nedrīkstētu vispār tās tēmas pārunāt. Un es nedrīkstu tēmas, ko es dzirdēju grēksūdzē, pārunāt ar draudzes locekļiem. Es nevaru, piemēram, cilvēks aiziet pie grēksūdzes, man dažreiz nāk katoļi un saka, priesteri Ilmār, es tikko biju pie jums pie grēksūdzes, jūs atceraties, par ko mēs runājam. Es saku, to, ko es dzirdu grēksūdzē, to informācijas nekādos apstākļos es nedrīkstu izmantot. Tā ir slēgtā zona, viss, tā informācija ir pazudusi. Man, paldies Dievam, Dievs ir apveltījis ļoti vāju atmiņu, līdz ar to es arī neko neatceros, un ir tādi garīgie bērni, kuri nāk pie manis uz garīgām sarunām, un pēc mēneša vai 2 man jāprasa, lai vēlreiz pastāsta, kas tur bija. Tā ir mana problēma, vai pārmācīšanās, vai kas. Un līdz ar to bija manis var droši iet pie grēksūdzes, jo es neatceros grēku. Es neatceros, man kaut kas tur tā pelt, kaut ko es tur tā ļoti. Jā, bet tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, tā ir ļoti svarīga lieta. Tas rada uzticību katoļiem attiecībā uz grēksūdzēm un pārkāpums. Bet arī žēlastība. Es teikšu, ka man kā priesteri sargā Dieva žēlastību, kaut kā es šos visus 19 gadus kopš priesteris nav bijis tā, ka es ļoti kaut kur gribētu. Es tiešām tā ir kaut kāda brīnums, ka es vienkārši tā ir tāda sfēra, kur es pazūdu. Vienkārši beidzās. Protams, ja cilvēks bijis pie grēksūdzes, pēc tam šo lietu man izstāsta ārpus grēksūdzes, tad tas noslēpums vairs nav, jo tāpēc, ka tas pats cilvēks. Tāpēc dažreiz tā, ka es grēksūdzē dzirdu smagas lietas, un es saku cilvēkam, mums par šo lietu vajadzētu parunāt ārpus grēksūdzes. Un tad mēs sarunājam tikšanos ārpus grēksūdzes, un cilvēks man izstāsta to pašu, ko viņš teica grēksūdzē, bet jau ārpus grēksūdzes formu. Tā ir cita lieta, jo tā lieta, tas pats cilvēks ir iznesis man šo lietu ārpusē. Tad viņu vairs nesaista grēksūdzes noslēpums. Bet ja es par to lietu dzirdu no cita, kā cits stāsta, par to cilvēku, kurš man ir stāstījis grēksūdzē, tas ir zem grēksūdzes noslēpums. Tikai tā pati persona, kas sūdz grēkus, var šo lietu man personīgi iznest uz āru. Jo tad viņa tā kā ar to dod atļauju, akceptu, ka šī lieta vairs nav grēksūdzes noslēpums. Tas tā ļoti, ļoti interesanti. Jūs zināt, anekdoti izstāstīšu. Reiz viens jauns priesteris tikko iesvētīts. Tas ir piemērs, kā priesteris atklāja grēksūdzes noslēpumu. Un viņu tikko iesvētīja, un viņš, draudzē tiek rīkot svinības, ir pirmais dievkalpums, un viņš jauns iet pirmo reizi pie, uzklausīt grēksūdzes, tā ļoti nobies un tā. Un pēc tās pirmā dievkalpuma, pēc tām pirmajām grēksūdzēm notiek mielasts.
Un tad priesteris stāsta pie galda, nu jūs zināt, tā pirmā grēciniece gan bija šausmīga grēcinieka, ar tādiem smagiem grēkiem pie manis nāca. Un tad pēc kāda laika ienāk tā prāvesta saimniece iekšā tāpā un saka, jūs zināt, es pati pirmā aizgāju pie priesteras grēksūdz. Ja, tā tad ir atklāts grēksūdzes noslēpums. Nu tā. Iesim tālāk. Kas var piedot grēkus? Tātad vienīgi Dievs piedod grēkus, un arī, ja priesteris dod grēku piedošanu, viņš dod Dievu vārdā. Nav tā, ka priesteris piedod grēku. Dievs caur priestera kalpojumu piedod grēkus. Un šo grēku atlaišanas varu Jēzus uzticēja apustuļiem. Tātad viņš teica Pēterim, es tev došu debesu valstības atslēgas, ko tu atraisīsi zemes, tu atraisīsi debesīs. Un saistīšanas un atraisīšanas vara, kas dot Pēterim, ir piešķirta arī apustuļu kolēģiem. Un grēkus var piedot bīskapi un priesteri, diakoni nevar. Jo ordinācijas sakramentam ir 3 pakāpes, ir bīskaps, priesteris un diakons, tad tikai bīskaps un priesteris var dot grēku piedošanu. Pie tam priesterim grēku piedošanas varu dod bīskaps atsevišķi. Tas nav automātiski. Man varēja atņemt. Piemēram, ja es slikti uzvedos, tad bīskaps man varēja aizliegt uzklausīt grēksūdzes. Ja, tā ir īpaša atļauja vara dota no apustuļiem. Nu tā, šeit ir nāvīgs un ikdienišķs grēks. Tas jums arī jāzina, jo, ja jūs gribat kļūt par katoļiem, tad jums ar šo tēmu nāksies saskarties. Jo grēki dalās kategorijās. Vai ir kāds jurists mūsu vidū? Nav. Juristiem ir vieglāk saprašot. Tātad grēks. Nāvīgs grēks, nāvīgs. Ko nozīmē nāvīgs grēks? Tāds grēks, kuru izdarot mēs nonākam ellē. Ja mēs nomirstam nāvīga grēka stāvoklī, mēs varam nonākt ellē. Tātad nāvīgu grēku izdarot, mums ir iespējamība, ka mēs nonāksim ellē. Ikdienišķs grēks, ikdienišķs grēks, tas ir tādi grēki, kurus izdarot mēs nevaram nonākt ellē, nevaram. Bet tur būs nianses, tas ir tikai pats sākums. Ko nozīmē nāvīgs grēks? Dieva baušļu pārkāpšana smagā, nopietnā lietā. Kāda ir smaga, nopietna lieta? Kas to nosaka? Sirdsapziņa. Neviens cits kā tikai sirdsapziņa. Tātad nāvīgs grēks ir Dieva baušļu pārkāpšana nopietnā lietā. Un tad, kad mums sāk graust sirdsapziņa, tad patiesībā jau mēs esam izdarījuši nāvīgu grēku. Sirdsapziņas graušana norāda, ka mūsos ir nāvīgs grēks. Ikdienišķos grēkus mums piedod, tad, kad mēs misas sākumā sakam, es atzīstos, mana vaina, mana vislielākā vaina, tad tiek piedot ikdienišķi grēki ir Dieva baušļu pārkāpums mazās lietās. Un tagad grēkam, lai kā noteikt, vai viņš ir smags vai ikdienišķs grēks, izdala 3 kategorijas. Matērija, nodoms un apstākļi. Tā. Matērija, tas ir grēka sastāvs. Nu, piemēram, tev nebūs nokaut, tātad aborts ir smaga matērija, tiek nogalināts nedzimušs bērns. Bet tev nebūs nokaut, piemēram, nositām odu. Nokāvām odu, bet pēc būtības ods arī dzīva būtne, bet ne tik ļoti smaga, līdz ar to varētu būt, ka tas nav, vispār tur nav grēka matērija. Mēs esam nokāvuši, bet nevis cilvēku, bet kādu odiņu vai kādu skudriņu vēl kaut kas. Ja? Tas, protams, tāds neveikls piemērs. Matērija var būt smaga vai viegla. Nozagt automašīnu, nozagt ābolu. Es eju Salaspili kaut kur no kaimiņu mājas, nezinu, pārliecos par žogu, ieraudzīju foršu ābolu nozagt. Ja?
Smaga, viegla matērija. Ir grēki, kuriem vienmēr būs smaga matērija. Tie ir abortu grēki, visi nešķīstības grēki, tiem vienmēr būs smaga matērija. Grēki pret šķīstību nekad nevar būt viegli, viņi vienmēr būs ar smagu matēriju. Līdz ar to vienmēr aborta grēki un arī grēki pret šķīstību vienmēr būs kā nāvīgi grēki. Bet katru grēku var vai nu padarīt smagāku vai vieglāku nodoms vai apstākļi. Ja cilvēks ir badā, viņš nozod veikalā maizi, viņam bijuši apstākļi tādi, kas viņa zakšanas gadījumu ir padarījuši vieglāku. Un tas nozīmē kara gadījums vai bats vai kas tad apstākļi. Vai es esmu bijis iedzīts stūrī un man nav bijis cits izējas, vai es to darīšu vienkārši brīvprātīgi. Un nodoms, kāds nodoms, ko es ar to gribēju panākt? Kāds ir bijis konkrētā grēka darbības nodoms? Ja? Tā kā nodoms un apstākļi var vai nu palielināt smagumu vai samazināt. Tāpēc es teicu par jurisprudenci, jo šis ir jurisprudences mazliet tāds, kad tiek izskatīta vainas smagums tiesā, tad arī tiek ņemts vērts matērija, nodoms un apstākļi. Bet tas jāvērtē sirdsapziņā. Protams, ka mums vienmēr gribās sevi attaisnot. Bet, ja mēs ejam regulāri pie grēksūdzes, tad mums izstrādājas ļoti labs tāds. Un tāpēc arī es kā priesteris uzklausu grēkus, un es dažreiz uzklausot grēkus varu cilvēku pakoriģēt. Jo dažreiz viņš atnāk kā tāds kosmonauts, un es jau jūtu, ka tur ir, īpaši, ja cilvēks tur 10 vai 20 gadus nav sūdzējis grēkus, tad izskatās, ka viņš neko ne bū, ne bē, ne poņa, ne ņuks, ne poņa, ne kas tur nav, ja? Ne čujs, ja? Bet tad mēs lēnām tā prātīgi sākam strādāt, un cilvēkam palīdzam tā kā labāk saprast. Tad tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Regulāri grēksūdz cilvēka dvēseli tā kā, palīdz viņam labāk pašam orientēties visā tajā jūklī, kas viņam ir. Es saku, biju tikko nokristījos, es savus grēkus uz lapiņas rakstīju, un tagad jau man jau ir viss tur iekšā, man jau ir, es zinu savas vājās vietas, zinu, kas man jāpasaka, bet ir priesteri, pie kura man vieglāk pieiet pie grēksūdzes, un kur burtiski tā dvēseli izlejās. Ir priesteri, un īpaši man šausmīgi kaitina tādi, kas man priesteris viens sūdz grēkus, viņš tā, jā, un es jūtu, ka viņam nav laika, viņš teica, es domāju, riebekli, kāpēc tu neļauj man normāli izsūdzēt grēkus, jo man tāda sēd, ka šis laik, davai ātrāk beidz. Es domāju, tāds tas, bet viņam ir tāds raksturs, viņš vienkārši, labi. Es negribu, es vēl pateikšu, beidz. Tā kā jāļauj cilvēkam izteikt grēksūdzē savus grēkus, un arī priesteris dod pamācību, viņš dod kaut kādu virzību, kaut kādu, cīreiz var grēksūdzē arī priesterim uzdot jautājumu. Pajautāt kaut ko. Man ir kaut kas neskaidrs. Tā ir iespēja priesterim arī kaut ko pajautāt, ja ir neskaidrības kaut kāds. Ja? Tad šis ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Nāvīgs un ikdienas grēks. Tā. Kad ir jāiet pie grēksūdzes? Baznīca nosaka, ka katolim obligāti ir jāiet pie grēksūdzes vismaz vienreiz gadā. Tas ir minimums. Vismaz ieteicams lieldienu laikā. Tas ir gavēnī vai lieldienās līdz vasarsvētkiem. Normāli tomēr būtu labi, ja reize mēnesī. Es uzskatu, ja katolis grib labu garīgo dzīvi, tad reize mēnesī es eju katru nedēļu. Jo es esmu liels grēka maiss, un es eju katru nedēļu. Bet, normāli, es domāju, reizi mēnesī, protams, ja cilvēks saka, man nav nāvīgu grēku, nav. Nevajag, var ir iet retāk, ja cilvēks tāds, viņam tāda sajūta. Ir tādi katoļi, kuri negrib baigi ar to reliģiju aizrauties, tādi īstie latgalieši, tad viņiem ir ritms tāds pirms Ziemassvētkiem, pirms lieldienām un aglonā. Tad viņi tā ir izdomājuši, viņi tādā ritmā. Un jūs zināt, kas tad darīsies Pūpoles svētdienā, es jau sarunāju vēl vienu priesteri, jo tagad ir miers, un kā nāks lieldienas tāps, jau te visiem vajadzēs, visi gribēs sūdzēt grēkus. Ja. Un tad ir traki, ka tie saucamies, viņi sauc par štatnajiem, tiem maniem katoļiem, tantēm, kuras nāganīs katru 3. dienu pie grēksūdzes, un tā viņā vēl pirms lieldienā vēl vajag aiziet vēl, un tā jau tur rinda gara, viņi vēl lielie, un sāk stāstīt savu biogrāfiju no Ādama līdz nezinu, Pēterim, tur jau man atnākuši gadaviki, šitie tie Ziemassvētku lieldienu katoļi. Un es nevaru ar viņiem tik galā, un tad jau man tur izstrādāta sistēma, kā es tur strādāju. Jā, labi.
Nē, bet es arī ieviesu, piemēram, arī vakar mums bija mēneša pirmajās sestdienās, es taisu tās nesteidzīgās grēksūdzes. Un arī pirms pūpolsvētdienas vēl vakarā es 2 stundas uzstādīšu sakramentu, jo es īstenībā tos, kas man nāk regulāri, es viņus gribu paņemt ārpus tā laika, kad nāk tās visas masas. Jo tas, kas pūpolsvētdienā, vienkārši jūs varat atnākt apstīties. Te gāž apkārt visu. Ja? Te no purviem nāk ārā, no mežiem, no visām perifērijām kaut kur brauc. Bet tas nav slikti. Tātad, bet baznīca nenosaka biežumu. Bet, ir viens bet, man liekas, ka nākamajā slaidā. Nē, atpakaļ. Ir viena ļoti svarīga lieta, ka svēto komuniju var pieņemt tikai svētdaroša žēlstības tauklī. Šitas ir termins. Svētdarošas žēlstības stāvoklī. Dvēseles stāvokli. Ko nozīmē dvēseles svētdaroša žēlstības stāvoklis? Tas ir tāds stāvoklis, ka dvēselē nav nāvīgu grēku. Tas nozīmē, ja es atnāku uz baznīcu un es neesmu bijis mēnesi pie grēksūdzes un man ir sajūta, ka man sirdsapziņa grauž, ka man ir nāvīgs grēks, tad ir 2 varianti. Vai nu es paspēju aiziet pie grēksūdzes, izsūdzēt grēkus, un tikai tad es varu pieņemt svēto komuniju, jeb dievmaizi. Vai nu tad es eju pie altāra, uzlieku labo roku uz kreiso plecu un saku, sorry, man ir dvēselē nāvīgs grēks, komunija ir pieņemta. Tātad ar nāvīgu grēku svēto komuniju pieņemt ir aizliegts. Es varu piedalīties svētajā misē, dievkalpam, bet komunijas var pieņemt tikai tad, ka man dvēselē atbrīvot no nāvīga grēka. Un to es varu izdarīt tikai ar grēksūdzi. Bet vai man ir jāiet pie grēksūdzes vai nē, pirms svētās komunijas, to nosaka sirdsapziņa. Es kā priesteris nevaru to noteikt. To katra dvēseli jūt savādāk. Ir cilvēks, kurš pusgadu nav bijis pie grēksūdzes, es neko neesmu izdarījis. Nokāvis nevienam neesmu. Kāda grēka liela nav visai. Ko es viņam varu pārmest? Viņam tāda sirdsapziņa. Viņam liekas, ka viņš pusgadu nav bijis pie grēksūdzes, bet tā kā slāja, tā kā tāds, zilonis iet pie komunijas, es nevaru jaukties viņa sirdsapziņa, jo tas ir sirdsapziņas jautājums. Tas ir viņa personiskais jautājums. Bet dažreiz ir tā, ka es jūtu, ka cilvēks arī nav bijis baznīcā gadiem, un viņš atnāk, viņš nezina, piemēram, es dodu Kristus miesu, viņš saka, paldies. Un tad es saku, ja es jūtu, ka viņš, ņefuričit vispār neko. Šodien arī viena sieviete bija atnākusi baznīcā, un es uzreiz tos cilvēkus pazīstu, viņa tā, turists, visas laikā, ja. Un tad es domāju, ja viņi būtu piegājis pie komunijas, es viņai nedot, jo, visu cieņu, bet cilvēks ir pilnīgi no malas. Un to es jau jūtu, vai viņš vispār orientējas, kas tur notiek, vai viņš vienkārši no malas. Un tad mēs, delikāti, es saku, nē, es jums nevaru dot komunijā. Bet šo lietu izvērtēt, vai man ir svētdaroša žēlstības stāvoklī dvēseles, to nosaka mana sirdsapziņa. Bet princips ir tāds, ka nāvīgu grēku komuniju pieņemt nedrīkst. Tā, 5 grēksūdzes etapi, tie jums būs eksāmenā. Jūs tiešos, ka te jau nav līdz teicies. Vēl ir drusiņa. 5 grēksūdzes etapi, tie mums būs eksāmenā. Lai ietu pie grēksūdzes, jāizpilda, tu pasako līdzi, 5 etapi. Pirmais etaps ir sirdsapziņas izmeklēšana. Vispirms, pirms iet pie grēksūdzes, man jāpadomā, ko esmu grēkojis. Kad es biju jauns katolis, es reāli iepriekšējā vakarā iededzināju svēcīti, palūdzos un pat rakstīju savus grēkus uz lapiņas. Tagad man nevajag to darīt, bet, jebkurā gadījumā ir vajadzīga sagatavošanās. Man šausmīgi kaitina arī tie katoļi, kas atrašās. Protams, mūsu kāpnes ļoti augsts, viņi uzkāpa 2,15 m, un tad viņi piet pie grēkšanas. Es tāpēc domāju, kur bija sagatavošanās? Kāpēc tu nepalūdzies? Labi, viņi varbūt baidās, ka viņi nepaspēs pieiet pie grēksūdzes, bet normāli būtu labi, ja viņš atnāk uz baznīcu, mazliet palūdz, sagatavojas un tad nāk pie grēksūdzes. Nevis tā kā Maksimas lielveikala atskrēja, fiksi nopīkstināja, preces un aizgāja. Tur ļoti labi šī sagatavošanās, vismaz mazliet palūkties, padomāt. Un ir labi, ka ir rinda. Dažreiz es domāju, labi, vien ir, ka tā grēksūdzes rinda, jo tu stāvi rindā un tu vari padomāt par tiem grēkiem, ko tu esi darījis. Otrais tā ir nožēla. Nevar būt tā, ka es atnāku pie grēksūdzes un, piemēram, saku, izsūdz grēku, saku, bet vispār jau man patika pagrēkot. Jā. Es izsūdzēju, bet tā īstenībā bija jau forši. Jā.
Nu, par tā nevar saņemt grēku piedošanu. Un kas ir ļoti vēl svarīgi, ir tas saucamais totalitātes princips. To jums arī jāatcerās. Es nezinu, vai eksāmenu laikus tu neprasīšu. Tātad totalitātes princips nozīmē, ka ir jānožēlo visi grēki. Totalitāte. Es nevaru nožēlot 56 grēkus, un, piemēram, 57. man ļoti patīk grēks. Un es saku, es nožēloju 56, bet vienu nenožēloju. Man ir bijuši, es neatklāju grēksūdzes noslēpumu, bet manā 19 gadu priestera dzīvē ir bijis tādas situācijas, ka cilvēks tiešām sāk strīdēties, mums ir kaut kāda saruna. Viņš saka, nē, es nepiekrītu baznīcai, un tās nav kaut kādas nianses, tie ir ļoti nopietni grēki, tādi, kur jau skaidrs, ka katehisms par to runā. Nē, šo grēku es nenožēloju, tas man patīk. Un saka, atvainojiet, es jums grēku piedošanu nevaru dot. Jo grēku piedošanā ir tā formula, vairāk grēkus neatceros, visus savus grēkus nožēloju, apņemos laboties un lūdzu grēku piedošanu. Nebūtu tā, ka viens grēciņš man baigi patika. Tos es tā kā nožēloju, bet šitas man ir forši, un es viņu nenožēlošu. Nevar, ja? Jānožēlo visi grēki, ja? Un tas ir, tāds, tā kā Sicīlijā varbūt mafiozo pašaudīja cilvēks, pēc tam fokus fiks aizgāja pie grēksūdzes, izsūdzējām visu kārtību. Dažreiz cilvēki no malas saka, jā, katoļiem ir forši, pagrēko, pēc tam fiks aiziet pie grēksūdzes, izsūdz un atkal var iet tālāk grēkot, ja? Tā kā tas arī, protams, ka es nevaru atteikt grēksūdzi pēc emociju pamata, ja? Es nevaru, piemēram, tūlīt jau beigsies, jāpārliek būs vēl viens video. Es nevaru, piemēram, tā līdzīgi teikt, ka, ziniet, man šķiet, ka jūs tā līdz galam nenožēlojat, jo pēc balss intonācijas nevar pateikt, ka jūs nožēlojat. Nav tur jāliek krokodila asaras un nav tā, piemēram, būtu tāds nosacījums, ka šitā visiem vajag tā nožēlot, ja? Bet, ja cilvēks pasaka, mēs ticam, ka viņš, pasakot šo frāzi, visus grēkus nožēlo, viņš ar to arī to domā. Es nevaru ielīst otru cilvēkādā. Un pat, ja viņš tur tēlo teātri, viņš jau to man netēlo. Es esmu tikai starpnieks, tas jau ir Dievs. Es nevaru man nav jālien Dieva sfērā vai šī cilvēka sfērā. Es esmu starpnieks. Cilvēks ir izsūdzējis grēkus, viņš ir pateicis, ka viņš nožēlojas, viņam dod grēku piedošanu. Protams, ja viņš ar vārdiem saka, ka viņš nenožēlo, tad ir cits jautājums. Jo man ir svarīgi, tā kā šeit mazliet jūtams tas juridiskais aspekts, kas ir katoļu baznīcā ļoti klātesošs. Man ir svarīgs, ka cilvēks pateica, es tam ticu un es viņam dodu grēku piedošanu. Ko viņš pa īstam domā, kas viņam tur ir galviņā, kas viņam ir sirsniņā, par to es nezinu. Tā nav mana lieta. Bet viņš pateica, vairāk grēkus neatceros, viņš neko neslēpa, jo nevar slēpt grēkus. Tu vari aizmirst, piemēram, tu vari izsūdzēt grēkus un aiziet no bikcēs, saka, es šito aizmirst. Tas nav nekas, nākamajā grēksūdzē izstāst. Bet ja cilvēks speciāli kādu grēku ir slēpis, ja, un man ir bijuši gadījumi, kad cilvēks saka, ziniet, es esmu no citas draudzes, es savam priesterim nevaru šo grēku pastāstīt, es gāju regulāri pie tā priesteri pie grēksūdzes, bet šito grēku es taupīju tikai jums. Es saku, bet ziniet, tās grēksūdzes pie tā iepriekšējā priesteri jums nav derīgas. Ja jūs viņam neusticoties slēpāt to grēku, ļoti labi, ka jūs tēt izsūdzēt, bet šitās visas ir bijušas, nederīgas, ja jums nav bijusi totalitāte, jūs neesat visus grēkus izsūdzējis, bet tā ir psiholoģiski. Cilvēks nevar pie priesteri Ilmāra pie grēksūdzes, un viss nevar. Viss nevar uzticēties, man nepatīk tā face, kā viņš tur uzvedās, kā viņš runājas, nevar. Ja? Tāpēc es bieži Salaspilī aicinu citus priesterus. Ja? Man arī būs pupulsvētdienā Opus Dei spāņu priesteris Jose Antonio, kas viņš māk latviski, viņš uzklausīs grēksūdzes, jo ir cilvēki, kas nevar organiski pieiet pie manis pie grēksūdzes. Un tas ir ļoti normāli. Citi brauc uz citām draudzēm, uz Rīgu vai uz Ogri, vēl kaut kur vienkārši izsūdzēt grēkus. Es arī nevaru pie visiem priesteriem pie grēksūdzes. Man arī ir savi grēksūdzi, ko es zinu, kas var uzticēties. Protams, ja visi striķi trūktu, es tā arī beidzās. Ja?